Zināšanas ir pamats ikviena cilvēka personības izaugsmē. Šodien raidījumā dosimies uz Tukuma novadu, lai izzinātu divu skolu vēsturi un laika ritējumu no pagātnes līdz mūsdienām. Šis būs stāsts par divām unikālām mācību iestādēm – Jaunpils vidusskolu un Zemītes skolu. Skolām, kas mainījušās līdz laikam, saglabājot savas vēstures vērtības. Jaunpils atrodas patiesi skaistā vietā, apvidū, kur Zemgales līdzenums pakāpniski pāriet paaugurotajā austrumkurses augstienē. Lielākais Jaunpils lepnums ir tās 1301. Gadā celtā Livonijas ordeņa pils un arī Jaunpils vidusskola, kas jau izsenis ir bijusi kā garīgais un kultūras centrs, ap sevi pulcējot cilvēkus un nododot zināšanas no paaudzes paaudzē. Nu, Jaunpils vidusskola ir diezgan īpaša skola, neliela skola, bet mums ir visas iespējamās izglītības pakāpes, jo mēs izglītojam no 1,5 gada vecuma līdz pat 12. Klasei. Un šobrīd izglītojamo skaits mums ir 311. Un tas absolventu skaits, kas ir absolvējuši mūsu skolu, ir ļoti tāds apaļš sanācis – 1555. Tātad bija izlaidums pagājušo gadu vasarā, un tātad absolventu skaits mums šobrīd ir ar šādu skaistu ciparu. Jaunpils skolas ēka izveidota 5 stāvos, no kuriem viens ir pagrabstāvs, un pašā skolas augšpusē, kur jumts jau sliens pret debesīm, ir bēniņu stāvs, kur mājvietu radas skolas muzejs. Lielākais skolas dārgums ir pirmais albums, kurā apkopota senākā skolas vēsture. Albumu ir sākusi rakstīt izcilā Jaunpils vidusskolas vēstures skolotāja Eleonora Helviga. Jaunpils skolas vēsture ir sākusies ar 1858. Gadu, tātad 19. Gadsimts dzimbūšanas atcelšana Latvijā un iespēja pirmo reizi latviešu zemnieku bērniem iegūt izglītību, pašu pamatizglītību, pašu vienkāršāko izglītību un, protams, ka to var darīt tad, kad ir beigušies rudens darbi, tātad ziemas sezonā. Un tādēļ pati pirmā skola, tad arī tā tiek dēvēta pār ziemas skolu. Skolas vēsture ir sākusies ne šajā vietā, bet dažādās zemnieku mājās, jo bērnus lasīt, rakstīt un rēķināt mācīja gan Kaulaiņu mājās, gan pilsciemā, gan Sparvās, gan arī Jurģu muižā. Jurģu muižā bija tāds izcils skolotājs Šepsku Kārlis, un viņš pārnāca dzīvot un strādāt uz Jaunpili. Un šajās Sparvu mājās lūk skolēnu skaits jau bija sasniedzis 120, tas ir nu, ļoti, ļoti liels skaits tam laikam. Mācības sākās 15. Oktobrī un turpinājās līdz 15. Aprīlim, kad sākās visi pavasara darbi. Ja, protams, vecāki varēja atļauties, tad bērnus varēja laist skolā līdz pat Jāņiem. Un tādā gadījumā no tās Jurģu dienas līdz pat Jāņiem to periodu jau sauca par vasaras skolu. Nu, un redzot, ka izglītoti zemnieki ir vērtīgāki nekā maz izglītoti, 1861. Gadā Jaunpils muižas barons Kārlis von Reke atvēlēja pagastam zemes gabalu skolas celtniecībai. Jāatzīmē, ka līdz pat Pirmajam pasaules karam par skolas pārziņu strādāja pedagogs Augusts Judovics. Ievērojams ar to, ka viņa laikā jau ir zināmi izcili skolotāji, kas jau strādāja Jaunpilī gan tāds Bīlmanis, gan Paķulis, gan Šūmanis. Interesanti, ka Kārlis Paķulis ir vēlākais rakstnieks Kārlis Ieviņš, lūk Kārļa Ieviņa divas grāmatas. Mežābeles koka kastīte un sudraba birs. Mums ir saglabājies arī viens no senajiem stundu sarakstiem. Šitas jau ir 19. Gadsimta 90. Gadi. Nu, tad var redzēt, ka bija gan zēniem, gan arī meitenēm jau atsevišķas stundas. Tad pirmā obligātā stunda visas dienas ir reliģija. Mācības notiek arī sestdienā. Tāpat ir krievu valoda un tad ir latviešu valoda ļoti nedaudz. Un tāda situācija palieka saglabājās tātad līdz pat Pirmajam pasaules karam 1914. Gadā. Pirmā pasaules kara laikā pārmaiņas bija jūtams arī skolā,
Par skolas vadītājiem kļuva barons von Recke un arī mācītājs. Viņi iecēla skolotāju Fridrihsoni, kas te bija vietējā vāciete, un viņai par palīdzi bija kļuvusi kundze Rita, no kurai, diemžēl, mēs nezinām uzvārdu, bet ir zināms, ka tā Rita ir dzīvojusi pie mācītāja muižā. Visas mācību stundas kara laikā notikušas vācu valodā, mācību grāmatas vācu valodā, tikai latviešu valodu māca no vecajām grāmatām. Stundas sākās 9:00 un turpinās līdz 16:00. 1918. Gadā beidzās Pirmais pasaules karš, un bēgļi sāk atgriezties no Krievijas atpakaļ Latvijā. Atgriežās arī Judovits un atsāk darbiņu skolā. Joprojām mācības notiek vecajā skolā, ir divas klašu telpas, bet nu jau mācības sākas 8:00 no rīta un turpinās līdz 16:00. Bet pusdienlaiks ir 2 stundas, tā ka principā tas darbs bija diezgan saspringts un stundas bija ilgas. 1921.–22. Gadā atvēra jau 6. klasi, un tas ir gads, kad Jaunpils skola kļuva par 6-klasīgo pamatskolu. Līdz ar šīm nozīmīgajām pārmaiņām palielinājās skolēnu skaits. Vecajā skolas ēkā sāk trūkt telpu. Barons von Recke šajā laikā bija devies prom uz Vāciju. Vietējā vara meklēja risinājumu, un no pils telpām 11 tika atvēlētas tieši skolas vajadzībām. Tur bija iekārtota pilītā tad vingrošanas zāle, 5. un 6. klases telpas, tāpat arī internāts tiem skolēniem, un 3 skolotājiem tika iedoti dzīvokļi. Un šajā laikā jau skolā strādāja veseli 5 skolotāji, un skolas pārzinis joprojām jau bija mums zināmais, mums pieminētais Judovits. Līdz ar Latvijas laiku 1936. Gadā tika pāršķirta jauna lapsputes skolas vēsturē, jo Jaunpilī sāka būvēt modernu, daudzfunkcionālu ēku, projektētu tieši skolas vajadzībām. Mūsu skolu vienmēr var atpazīt pēc 2 raksturīgajām ieejām tajā pusītē un pēc 1 centrālās ieejas, jeb galvenās ieejas pretējā pusītē. Tātad visi jaunās skolas ēkas celtnieki. Nu, lūk, un ļoti ātri jau 37. Gada rudenī, tātad jūlijā pamatakmens, un rudenī jau skolas ēka ir pieņēmusi jau ļoti līdzinās tagadējai ēkai. Un 38. 39. Gadā, mācību gadā, jau skolas ēka tika nodota lietošanai, apdzīvošanai. Lielas izmaiņas skola piedzīvoja 2. Pasaules kara laikā, kad sākās vācu okupācijas periods. Atkal tiek ieviesta ticības mācība, tiek izņemta krievu valoda ārā no stundu saraksta, un katra mācību diena skolēniem iesākās ar obligātu lūkšanu skolas zālē. Tāpat arī atmiņās ir palicis absolventu atmiņās, ka zālē ir atradies Hitlera attēls ar parakstu Adolfs atbrīvotājs. Līdz ar 2. Pasaules kara beigām skolā bija nepieciešams īstenot atjaunošanas darbus, kurā iesaistījās liela daļa apkaimes iedzīvotāji, tai skaitā palīdzīgi roku sniedz arī paši skolēni. Ir bijis sadragāts šīfera jumts, logu rāmji bijuši izsisti, izlausti, bijušas saplēstas, uzplēstas grīdas. Nu, un tad tā arī noticis, ka skolēni ir gan mācījušies, gan piedalījušies darbos. Un visu šo te pasākumu ir vadījis jaunais skolas direktors Jāzeps Garško. Padomu laiks neapšaubām arī Jaunpils skolā ienāca ar savu ideoloģiju. Veidojās jaunas oktobrēnu un pionieru paaudzes. Attīstījās saimnieciskā darbība, kur jaunpilnieki uzrādīja cienījums rezultāts arī republikas mērogā. Pirmais pionieris ir bijis Voldemārs Krustiņš Jaunpils vidusskolā. Voldemārs Krustiņš ir lauku avīzes dibinātājs un ilgstošs vadītājs. Tāpat arī vēlākais mūsu skolotājs, ilgadīgais skolotājs Juris Auzāns, tagadējo jaunpilnieku vecvecāki, tātad visi saistīti ar pionieru organizācijām. Pirmais vidusskolas izlaidums varētu likties interesants, varbūt saistošs. Reku ir 1952. Gads, pirmais vidusskolas izlaidums.
Jaunpils vidusskolā, nu jau vidusskolā, ļoti populāra bijusi dārzkopība un aktīvi darbojies naturālistu pulciņš. Un tad Jaunpils skolāni ir izaudzējuši gan izcilu kukurūzu, neparasti lielu, neparasti augstu, gan arī iegūši atzinību visā Padomju Savienības mērogā ar saviem sasniegumiem. Nu tad te ir redzama vēl senā siltumnīca sēka, kas joprojām pastāv mūsdienās. Gan es tur savā laikā esmu darbojusies, gan mans tēvs, mans dēls. Un tagad patreiz tajā siltumnīcā darbojās maspulki. Maspulki arī ir izpildījuši, aizstāvējuši ļoti jauku projektiņu un panākuši, ka siltumnīca ir pilnībā atjaunota un ir pilnīgi jauns šis te pārklājums. Jaunpils vidusskolas lielākais lepnums ir tās audzēkņi. Skolai ir iedibināts arī spēcīgas tradīcijas. Katru gadu 12. Klase savu žetonu vakaru atzīmē 1. Februāra sestdienā. Un tas ir tā kā akmenī iekalts, visi absolventi to zina, un tad mēs arī gaidām ne tikai šī gada 12. Bet gaidām arī citus agrāko gadu absolventus. Nu, un mums ir uzkrājušies dažādu gadu žetoni. Tagad skolēni jau ir sākuši viņus tā kā sistematizēt pa gadiem, gatavojoties šī gada žetonu vakaram, jo divi gadi jau tomēr bija tas Covida laiks, kad nekādi tādi pasākumi nenotika. Un mēs esam atgriezušies, izmēģinājuši savā laikā dažāda veida žetoniņus, bet atgriezušies pie sākotnējās formas. Tātad mums ir tāds rombiņš ar pirmajiem burtiem JV Jaunpils vidusskola. Jaunpils vidusskola ir spējis mainīties cauri laikiem, un katrs skolotājs ir pielicis visas pūles, lai vēsture tiktu fiksēta, apkopota un rūpīgi sakārtota skolas muzeja arhīvā. Ilgadēja Jaunpils vidusskolas direktori Balva Berķe, fantastiska speciāliste, fantastisks cilvēks, ka neviens jums nepateiks ne par viņu nu neko kritisku, apbrīnojama. Pēc Balvas Berķes par vidusskolas direktori kļuva Rita Vārpiņa, arī sākumā kā pionieru vadītāja, kā zīmēšanas skolotāja un pēc tam direktora ilgus gadus. Nu un pēc Ritas Vārpiņas tagadējais direktors Jānis Liepiņš. Tagad mēs esam pie plaukta, kas salidojumu laikā ir visvairāk pieprasīts. Proti, šeit ir saglabājušās dažādas hronikas, gan no pionieru laika, gan no komjauniešu laika, gan arī atsevišķu klašu veiktās dienas, pildītās dienas grāmatas. Šodien Jaunpils vidusskola nav tikai skola, tas ir kas daudz vairāk. Tā ir visu jaunpilnieku gaismas pils, kur var sajust vienotību, smelties iedvesmu un īstenot jaunus mērķus ceļā uz panākumiem. Šobrīd mēs stāvam pie viena īpaša stenda skolā, un tā ir lieta, ar kuru mēs noteikti lepojamies. Tā ir mūsu skolas starptautiskā sadarbība. Kad uzsāku strādāt kā direktors, tad viena no šiem mērķiem es arī izvirzīju, kad es darīšu visu, lai arī mūsu skolēni, ja, mācīdamies tomēr nelielā lauku skolā, arī apjauš tos lielos apvāršanus, ja, un tas viņiem dos ļoti daudz arī gan valodas uzlabošanas ziņā, komunikācijas ziņā, un mums tiešām šī sadarbība ir ļoti ilgstoša jau, un mēs esam izmantojuši visas iespējas, kad bija Comenius projekti un Erasmus projekti, un tagad Erasmus Plus projekti, un man pat ir grūti nosaukt visas tās skolas, ar kurām mēs esam sadarbojušies. Tās ir gan Somija, gan Igaunija, gan Lietuva, gan Vācija, Polija, Ungārija, Itālija, Turcija, Nīderlande. Visus pat neminēšu. Ja? Un ārpus šiem projektiem mums jau vairāk kā 10 gadus ir tāda sadarbība tieši ar skolām Tallinā un bija arī ar skolu Krievijā. Šodien 311 audzēkņi turpina savu skolas gaitas Jaunpils vidusskolā. Šodien nav gan skaidra vīzija par turpmāko skolas likteni. Mazo skolu liktenis ir diezgan apdraudēts, jo visu nosaka skolēnu skaits. Un ja tiks pieņemti līdz galam ministra kabineta noteikumi, kur viens no noteicošajiem rādītājiem būs skolēnu skaits tieši vidusskolas klasēs, nu tad mūsu nākotne ir diezgan apdraudēta. Ja? Tur gan ir tādi vairāki kritēriji. Ja? Tur ir arī kvalitātes kritērijas, kuru, paldies Dievam, mēs izturam. Mums ir labi rezultāti valsts pārbaudījumos. Tāpat arī akreditācijas rezultāti ir labi, bet mums tieši raisa bažas šis mazais skolēnu skaits vidusskolas klasēs.
taču Jaunpils ir vieta, kur pagātne savīs ar nākotni. Katrs skolotājs mīl savu darbu un ar pilnu atdevi turpina jaunās paaudzes izglītošanu. Un jau pavisam drīz ir gaidāms kāds īpašs notikums, uz kuri ir aicināts ik viens. Kam domās un sirdī, Jaunpils vidusskolai ir atvēlēta īpaša vieta. Mēs gatavojamies ļoti jaukam pasākumam. Tas ir skolas salidojums un jubileja. Mēs to plānojam 2023. Gada 5. Maijā. Sakarā ar Covid saslimšanu mums ir iznākuši tādi pārrāvumi. Un ik pa brīdim mums kāds zvana vai satiekot jautā, kad būs. Jā. Un es ļoti ceru, ka beidzot mēs būsim sagaidījuši šo datumu. Un mēs aicinām visus darbiniekus bijušos absolventus uz šo pasākumu. Tālākais mūsu ceļojums ved uz Tukuma novada Zemītes pagasta Zemīti. Šeit, vēsturiskā ēkā, savu mājvietu ir atusi Zemītes skola. Šī ir tā vieta, kas būtu tā centrālā, manuprāt, pagastā. Jo, ja nodzisīs gaisma skolā, tad arī viss pagasts paliks tādā tumsā, es gribētu teikt. Skolā šobrīd mums ir idejas par dažādiem projektiem, kur piesaistīt arī pieaugušos, kas varētu pēcpusdienā nākt mācīties. Un skolā ir izveidots skolas muzejs. Zemītes pils tornis ir tā vieta, kas šobrīd nav iekārtota tā, lai to varētu atvērt apmeklētājiem. Bet mums ir iecer tuvākajā laikā šo torni sakopt un tornī izvietot tieši pagasta vēsturi fotogrāfijās. Līdz ar to mums skola būtu ne tikai kā mācību iestāde, bet arī kā tāds apskates objekts, jo sestdienās, svētdienās pie mums diezgan brauc ekskursanti, gan ar ģimenēm, gan ar grupām, un mums ir arī geokešs šeit. Es gan zinu, kur tagad ir, bet es nedrīkstu teikt, bet arī brauc šie te geokešu meklētāji pie mums un ir patīkami, ja cilvēki arī brīvdienās brauc pie mums un atrod kaut ko priekš sevi skaistu. Zemītes skolas vēsture ir datējama jau ar 1830. Gadu, kad Zemītes muižnieks Firks atļauj noturēt patstāvīgu skolu Kaļķu krogā 2 km no Zemītes muižas. Ap 1880. Gadu uz vecās skolas pamatiem tika uzcelta jauna skola, kurā bija vieta gan skolotājam ar ģimeni, gan bērniem, jo bērni skolā arī dzīvoja. Un tad arī nebija tā skaista sadalīts klasēs. Viss klases atradās kopā. Vienā klasē, un skolotājs ar skolotāju palīgi parastā bija viņa kundze, vienkārši uzdeva uzdevumus bērniem pēc vecuma un arī zināšanu jau bagāžas un iespējām. Vieni tikai mācījās burtus lasīt un rakstīt, citi jau izzināja jau pasaules geogrāfiju un vēsturi. Lai attīstītos tā skološanas būtība tāda pamatota, Barons von Firks izrakstīja ar pieprasījumu no Irlaus skolotāja semināra jaunu skolotāju Jāni Špīsu, kurš arī visu savu mūžu un darbu laiku pavadīja Zemītes skolā kā skolotājs ar visu savu ģimeni un ar visām savām sabiedriskajām iesaistēm. Un darbībām viņš gan tulkoja grāmatas uz latviešu valodu, gan rakstīja grāmatas par pedagoģiju, gan arī piedalījās sabiedriskajā dzīvē gan šeit Zemītē, gan tālāk Latvijā, popularizējot tā kā latviešu valodu un latvisko mācīšanas skolu. Gadu gadiem mūriem sēžoties mainījās Zemītes skolas ēka. Tajā mācīties kļuva nedroši, un arī skolas telpas vairs neatbilda mācību vajadzībām. Direktori varonīgi vasarās ar vecākiem kopā remontēja skolu un katru rudeni atklāja. Atkal no jauna, jo neviens jau īsti nepiedāvāja jaunas telpas. 30. Gados bija doma, ka skola varētu pārcelt uz Barona pili. Tā kad pils bija atbrīvojusies gan no Barona, gan no rentnieka Kalniņa dzimtas. Bet valstī bija cita ideja. Šeit būs dzelzceļš. Ja jūs ziniet, Sātos ir tilts uz nekurieni. Tas bija tas tilts, kuram par kuru vajadzēja iet dzelzceļam uz Kuldīgu. Un dzelzceļš būtu gājis garam šajā ēkai, un tai vajadzēja būt dzelzceļa stacijai. Un tāpēc visus tos labos apsolījumus 30. Gadu, ka skola varētu pārcelt uz pili, apstādināja ar to, ka nē, būs dzelzceļa stacija, skola nevar likt pilī.
Nu, tad iedzīvotāji nu, tā arī tā kā samierinās to formu un gāja uz veco skolu, bet tad nāca Latvijas laiks. Notika izmaiņas īpašumtiesībās un visā tajā, kā kurai atgūt. Un atbrauca fon Firksu mantinieci, Vrēdes kundze, kurai tā kā pienāktos zemītes pils, pēc tā dzimtas nu, tā sadalījuma kokuša manto. Bet viņa bija bez ģimenes vientuļas cilvēks, pat dzīvoja Ālandes salās Somijā. Atbraukus viņa, nu priekš, kam man? Gribiet, es uzdāvināšu pašvaldībai šo ēku, lai viņā iekārto skolu. Un tad notika, ka viņa atteicās tā kā no tām savām mantojuma tiesībām uz Zemītes pili un tam piederošo kaut kādu tā kā teritoriju uzdāvināja pašvaldībai. Un 1997. Gadā Kandavas novada doma, tajā laikā tas Rozenfelda kungs bija nu, mūsu priekšstādātājs, pieņēma lēmumu, ka jā, uzsākam procesu, kad pili pārbūvējam par skolu. Līdz tam te dzīvo iekšā cilvēkā, dzīvokļos, centrāla apkūra jau bija, centrāla ūdens apgāde jau bija no pagasta, tā kā notika tikai tāda telpu tā kā uzlabošana, citu apvienošana, citu tā kā samazināšana, lai pielāgotos klasēm un liels skaists remonts. Un 2000. Gada 1. septembrī mūsu tā laika prezidents Vairs Vīģis Freibergs vadībā tika atklāta skola jau šeit pilī un vecā Zemītes skola tika pamesta, teiksim, jau citām lietošanas vajadzībām. Visi pārcēlās uz šejieni. Un tajā dienā tik ļauj šausmīgi lija lietus. Un visi tādi izlijuši. Un Freibergs kundze saka, nu priecēties, tas ir kā šampānietis uz jaunās ēkas atklāšana. Un Zemītes skolas leptums neapšaubām ir cilvēki, kas nesuši savu vārdu pasaulē un ar saviem darbiem iedvesmojuši apkārtējos pagasta ļaudis. Vieni no tiem, ar ko mēs noteikti ļoti lepojamies, ir Birznieku dzimta. Viņi ir pirmie literāti un publicisti. Divi brāļi, Jūris Birznieks un Kārlis Birznieks, un māsa Sofija Birznieca un Latviņa Birznieca, bija Zemītes iedzīvotāji, saimniekoja vecāku mājā visi četri, beiguši viņi visi ir Zemītes veco skolu vecajos laikos, un nodarbojās ar literatūras izplatīšanu un radīšanu. Kārlim Birzniekam piederēja grāmatveikals Kandavā, un māsas abas radoši darbojās arī sabiedriskajā dzīvē un daudz rakstīja. Viņas rakstīja gan tā laika Latvijas dienas žurnāliem, sieviešu žurnāliem, laikrakstiem, kalendāriem, dažās gan publikāciju lietas, gan arī dzejolīšas un lūgas. Un arī šodien skolas lepnums un prieks ir tās absolventi, kā arī skolotāji, kas tur rūpi par katru bērnu. Skolai nākampad ir 175 gadi. Mēs esam novadā viena no mazākajām skolām. Un, protams, kad to mēs ik pa laikam paturam prātā, bet kā jau es kolēģiem teicu, mēs strādājam, plānojam, un ja arī šāds lēmums tiks pieņemts, līdz pēdējai dienai mēs strādājam ar domu, kad esam šeit un daram to, kas mums ir jādara, un ja vajadzēs, tad es būšu pēdējā, kas nodzēsīs šeit gaisu. Zemītes skola arī īsteno rūpes par zaļo domāšanu, māca bērniem zemes darbus, un skolas vizītkārte ir skaisti iekopts dārs ar siltumnīcu, kur darboties un veicināt radīšanas prieku. Tagad jau lapas ir nobirušas, pie mums arī ir ļoti skaists rudens, un es vienmēr aicinu cilvēkus braukt pie mums ciemos arī rudenī, jo šeit var izbaudīt klusumu, mieru, ļoti daudz krāsas, un ja īpaši ar mani sarunā var tikt arī tornītī uzkāpt augšā. Pagaidām, kamēr tornīca vēl nav iekārtots.